Re, viss ēters ir te! Bet mēs turpinām sižeta sēriju, kurā stāstām par aizsardzības ministrijas izstrādātajiem ieteikumiem, kā iedzīvotājiem rīkoties dažādu dabas katastrofu, pandēmiju un arī citu krīžu apstākļos tā, lai nodrošinātu savu un savas ģimenes drošību vismaz 72 stundas, jeb 3 dienas. Iedzīvotāji tiek aicināti mājās turēt gatavībā ārkārtas gadījumu somu, lai dodoties prom no mājokļa, viss nepieciešamais tiktu paņemts līdzi. Kādam jābūt šādas somas saturam, to viņš stāstīs mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Neatkarīgi no tā, vai tā būtu dabas katastrofa vai kāds cits apdraudējums, vienmēr pastāv iespēja, ka krīzes brīžos var pazust elektrība un sakari. Var nestrādāt veikali, degvielas uzpildes stacijas un bankomāti. Tāpēc ir vērts jau laicīgi mājās turēt lietas, ko var sapakot vienā mugursomā un kas ir jūsu drošības garants tam, lai pamatot mājokli, nodrošināt jūsu mierīgu izdzīvošanu 3 dienaktis jeb 72 stundas. Par to jābrīdina arī bērni un arī citi ģimenes locekļi, lai viņi zina, kur tas ir vai kur šīs lietas ir pieejamas. Nu, sliktākajā gadījumā, ja jums šī soma nestāv piekrāmēta mājās, kas būtu ieteicamais, protams, tad vismaz, lai jūs zinat, kur viņu paķert un kas vēl tur jāpapildina. Bet noteikti kaut daļēji viņai būtu jābūt piepildītai. Mugursomas sastāv var iedalīt 4 daļās. Pirmā – dokumentu un informācija. Visas papīra lietas, tajā skaitā pasi, jāievieto ūdens necaurlaidīgā maisiņā. Blociņš, ko pierakstīt? Nezinu. Noderēs dzīvē. Ja vai kādus kontaktus pierakstīt, telefons nosaidies kam kur ko, bet blociņā lūdzu sarakstiet tos numurus, kas jums ir ļoti svarīgi. Līdz zīmuls, jo ar to vienmēr varēs rakstīt pat tad, ja būs samircis. Jābūt arī radio, kas darbojas ar baterijām un nelielai naudas summai. Otra sadaļa ir pārtika un ūdens. Somā ir 3 līdz 4 litri ūdens. Šokolādītes, batoniņi, kaut kādi enerģijas ēdieni, ja? Tos es salikšu somā tuvāk pie īsās apstāšanas un pie ilgākas apstāšanās man attiecīgi būs konservi šajā gadījumā. Var ņemt arī putras vai ko citu. Atsevišķā kastītē ievietot tēju, maizi, cepumus. Kastītē nazis, līdz arī mazā gāzes vai sausā spirta plītiņa un trauks, kurā vārīt ūdeni vai sildīt ēdienu. Apģērba kabatā vai pie siksnes vēl viens nazis. Ir multifunkcionāls nazis, ko var iegādāties. Ja, šeit viss ir kārtībā. Gan zāģītes, gan vēl kaut ko. To tu vari izmantot. Kā arī, ja tu sildi konservus un vēl kaut ko nelien ar plikām rokām, izmanto nazi. Nākamā somas sadaļa ir saistīta ar siltumu un gaismu. Zeķes, man ir vismaz 5 pāri un vienas vilnas zeķes, apakšveļa, higiena un apakškrekli zem džemperiem un zem biksēm. Ieteicams paņemt arī mājiņas apavus, jābūt telefonu lādētājiem, ārējās enerģijas krātuvēja, jeb powerbank, kā arī šķiltavām un sārkociņiem. Pieresluktori svarīgi, kāpēc divi. Pirmkārt, man ir rezerve, otrām kārtām es varu palīdzēt kādam cilvēkam. Teltene jeb nu, siltum izolējošais apmetnis, tas ir pie īsās apstāšanās, ka tu mierīgi viņu vari atvērt, aptinies viņā, tev nepūtīs virsū vējuši. Pie somas jāpiekarina arī telts un guļamais. Visbeidzot, ceturtā somas sadaļa ir citas nepieciešamās lietas. Tās ir dvielas, salvetes, tualetes papīrs, mitrās salvetes, dezinfekcijas līdzeklis un higiēnas preces. Arī šūšanas piedarumu vai izturīgs skočs, lai ātri varētu salīmēt saplīsušas bikses vai jaku. Neaizmirstam par ikdienas medikamentiem un zālēm kūņa darbības uzlabošanai. Ja mēs runājam par vienu mājsaimniecību, tad nav obligāti katram jāliek viss vienā somā. Kā mājsaimniecība var sagatavoties, kā mājsaimniecība, kā komanda, tad ēdienu vienā kastē, kas visiem vajadzīgs, drēbes var būt katram savā mugursomā. Jāpiemin, ka visas šīs lietas ir iegādājums veikalos. Kā to visu sapakot vienā mugursomā, rādīsim kādu citu reizi. Ulds Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.